24. septembrī Talsu otrās vidusskolas stadionā notika futbola veterānu draudzības spēles, kurās piedalījās Talsu, Kandavas un Dānijas Leiras pilsētas futbolisti. Talsu pilsētai jau ilgus gadus viena no starptautiskajām sadraudzības pilsētām ir Leira Dānijā, un viena no galvenajām sadarbības jomām ir sports. Iepriekšējos gados Talsu un Leiras pilsētas bērnu futbola komandas ir viesojušās vienas pie otras, bet šoreiz Talsos viesojās divas veterānu komandas no Leiras pilsētas Dānijā. Ideja nāca no Dāņa kolēģiem sadraudzības partneriem, jo mums ir arī bērni pie viņiem bijuši uz nometnēm. Ka viņi gribētu šeit atbraukt, jo tas treneris jau šeit ir 4 reizes bijis, un šoreiz viņš atradis vēl 15 cilvēkus līdzi, lai viņiem šeit patīk, viņiem apmierina visu dabu, atmosfēru un cilvēku šeit. Dāņu komandas treneris Latvijā viesojies vairākas reizes, bet pirmo reizi izlēmis uz Talsiem atbraukt kopā ar veterānu futbola komandas spēlētājiem. The first game was okay. Pirmā spēle bija laba, starp abām komandām bija sīva cīņa. Runājot par laukumu, tas ir diezgan nelīdzens, kas traucēja spēlēt, bet kopumā man spēle patika un cīņa notika. Rādām, kā mēs spēlējam, redzam, kādu viņu taktiku. Protams, viņi spēlē daudz mierīgāk. Mēs tā mazliet tomēr uz fizisko vairāk cenšamies. Viņi tā ļoti mierīgi uz saspēlēm un nesteidzoties cien savu vecumu, cik var uzskriet. Mēs tā vairāk tomēr tā vairāk uz to fizisko cenšamies spēlēt. Viņu uz tehniku vairāk iziet tieši taktisko zīmējumu vairāk. Un var redzēt, ka viņi vairāk saspēlējušies kopā. Nu, ka viņi darbojās katru nedēļu, to var redzēt. Un, protams, ko viņi smējās, nu, tas tā, viņi smējās pa lauku drusciņu par to, ka tā bumba visu laiku tā lēkā, un viņam ļoti grūti nokontrolēt viņu. Protams, Dānijā tas laukums ir tāds ideāli taisnīgs, un tur viņi pieraduši, principā, pie citas spēles, tā mierīgi tā viss. Te ir drusci tas laukums arī iespaido to spēli. Šajā sadraudzības turnīrā šoreiz nebija apbalvojumi un netika noteiktas vietas. Spēlēs uzvarēja draudzība, un kā atzina Talsu futbolisti, tas varētu būt solis uz to, lai Talsu futbola seniori piedalītos arī starptautiskās veterānu futbola sacensībās. Sanāk kopā tais turnīrs un atbalsta kaut kādas labdarības akcijas, ziedo. Es domāju, ka mēs varētu arī šādu uzņemt 5 ārzemju komandas šeit. Veterānu sadraudzības futbola spēli vērojam arī mēs, Simona Antaļika, Terēze Matisone, Talsu televīzija.